Visas apsūdzības par seksuālu raksturu noziegumiem basketbola treneris noliedza. Pirms pusotra gada viņš piekrita intervijai arī ar Latvijas televīzijas sporta redakcijas žurnālistu. Tad sacīja, ka ar savu kādreizējo audzēkni bijušas profesionālas attiecības. Tādas pašas, kā ar jebkuru meiteni, kura pie viņa trenējas. Es nezinu, vai kāds ir viņa motīvs, mani grūti komentēt, bet kaut kādā brīdī tas viss ir kaut kādas baumas un interpretācijas. Un ja es nenoliedzu, viņa kaut kādā brīdī bija manā audzēkne, bet nekādas skūpsti un nekas tam līdzīgs nebija. Tas ir pirmais. Otrs, tas bija 10 gadi atpakaļ. Pirmo reizi bijušas attiecības starp treneru un audzēkni, kad audzēknē bija vien 14 gadi. Vēlāk viņš un cietusī arī bijuši precēti, jāpiebilst, ka tikai 2 mēnešus. Bet jebkādu seksuālu raksturu kontaktu pirms viņa sasniedza pilngadību, viņš žurnālistiem noliedz. Šogad aprīlī Steļmachs tika apsūdzēts par 4 noziegumiem. Par seksuālu raksturu darbībām ar personu, kura nav sasniegusi 16 gadu vecumu, un vēl par 3 noziedzīgiem nodarījumiem apsūdzība celta pēc krimināla likuma panta par pavešanu netiklībā. Publiskajā telpā bijušais treneris turpināja aizstāvēties. Bet brīdī, kad lieta nonāca jau tiesā, viņa pārliecība par to, ka neko nav darījis, pazuda. Viņš savu vainu atzina pilnībā un tagad uz mūsu zvaniem vairāk neatbild. Andris Steļmachs vienojās ar prokuratūru atzīstot vainu. Tiesa pušu vienošanos apstiprināja un bijušais basketbola treneris sodīts ar 400 stundām sabiedriskā darba. Par nodarīto iespējams piemērot arī cietumsodu. Jautājām prokuratūrai, kāpēc sods tieši tāds. Mums atbildēja rakstiski, ka vienojoties soda mērs ir atbilstoši krimināla likumā noteiktajiem soda noteikšanas principiem. Viņam arī uzlikts par pienākumu samaksāt kompensāciju cietušajai, un viņa to jau saņēmusi. Atskatoties uz tiesvedības gaitu, cietusī mums norāda, ka galvenais gandarījums ir, ka, nu, beidzot, šis ir galā. Kāds ir tas rezultāts, tāds ir, bet man personīgi, nu, pašai tā kā vislielākais, nu, tā kā neprieks ir, nu, tas, ka vispār šī lieta tika novesta līdz galam, nu, ka tā nepalika atstāta novārtā un kad vismaz ir arī kaut kāds, nu, jūtams rezultāts un ka var būt tomēr kādu cilvēku arī tas iedrošinās kaut vai, nu, runāt par šādām lietām, ja tādas ir notikušas. Komentāru jautājām arī tiesai. Interviju mums atteica, norādot, ka tiesa notika aiz slēgtām durvīm un vēl nav sagatavots pilnais spriedums. Zināms, ka piespriežot 400 stundas sabiedriskā darba tika ņemti vērā vainu mīkstinoši apstākļi. Kādi tie bija, mums neatbildēja. Dāvids Frenefalds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.